Nu, ko, mīļie? Mums šodien jautra tēma gramošanas sistēma. Lenteņi pa ausīm ārā. Lenteņi jau liet pa visiem pa ausīm ārā, jā. Mēs jau te secinājām, kad ir jātīrās, atkal jau tuvojās pavasaris. Īstenībā tik gara lekcija man nav vispār bijusi. Es nezinu, kad mēs šo paspēstam izrunāt, varbūt mēs te līdz rītam palīdzi, jūs nezinu. Jo izņā tā gramos. Jā, jāpasūta pusdienas un jau vakariņas, es domāju, būs. Bet nu, centīšos pašu galveno pateikt, jo īstenībā par to gramošanas sistēmu ir ļoti, ļoti daudz arī pretrunīgas informācijas. Ko es stāstīšu, tas ir tas, ko mēs esam mācījušies Veselības akadēmijā no Olgas Butakovas un arī plus no tā, ko mēs esam aguvuši jau pie medicīnas zinātņu doktoras Krasiņikovas Eiropā sertificētās nutricertikas programmas ietveros. Ja? Viņa ir Eiropā sertificēta tā programma, ko mēs tagad te visi mācāmies. Ja? Aicināšu vēlreiz visi, kas grib apgūt nutricionoloģiju un dabūt nutriciologa diplomu. Vienreiz mēnesī notiek Stradiņa universitātē kursi. Nu, ne pašā Stradiņa universitātē, telpas ir citas, bet, teiksim, var dabūt šo te nutriciologa diplomu. Un šī informācija, kurā gadījumā jums arī jālaiž ir caur sevi, jo tā ir, nu, ko tik tagad neraksta un kādas arī dažādas pretrunīgas informācijas necirkulē, teiksim, arī internetā, ja? Un vienmēr ir tā kā jāsaprot un jādomā līdzi. Bet ko es esmu sapratusi visu šo gadu laikā, ka cilvēkam, nu, teiksim, gramošanas sistēma ir pati galvenā sistēma, pa lielam. Jo, ja kaut kas nepareiz notiek šajos gramošanas procesos, tad tas atsaucās būtībā uz visiem orgāniem, uz visām sistēmām, uz visu pašsajūtu, uz izskatu, uz tā, vai tev ir mati, vai tev nav matu, vai tev ir zobi, vai tev nav zobu. Ja? Tad uz visu organismu praktiski tas pirmais jau, uz ko tas viss, teiksim, kur tas viss sākās mums, ja, kā saka, lācītim vēderā viss tas sākās, ja, un tikai tad pēc tam jau rodās tās šādas vai tādas problēmas. Nu, lūk, un gramošanas sistēma nav tikai tur zarnas, ja, vai tikai kuņģis, ja, ka man citreiz cilvēks saka, man ar to kuņģi kaut kas, ja, bet īstenībā tur ar kuņģi nav vispār nekāda sakara, ja, un saistības, tāpēc mēs šodien mēģināsim, sāksim no viena gala, no tā, kur tas viss sākās, un ja tiksim līdz pašai apakšai, es būšu laimīga, ja? Nu, principā mums tajā pusotrā stundā būtu jāiekļaujās, jo garākas lekcijas vairs cilvēki arī nespēja neuztvert, ne arī noklausīties pēc tam, ja mēs nepabeigsim, tad mēs šo, tad, teiksim, to beigu galu, ja, to izejas pašu apakšu, ja, teiksim, mēs atstāsim varbūt uz citu reizi, bet, nu, es centīšos paspēt visu, ja. Nu, lūk, gramošanas sistēma, viņa sastāv, principā, nu, šeit būs labāks zīmējums, jā, viņa sākas jau mutē. Un pat ne tikai mutē šīta gramošanas procesu norise sākās jau vispār, pirms mēs kaut ko mutē esam ielikuši. Kāpēc, piemēram, saka cilvēks, tad, kad es taisu mājās ēdienu, viņš man labi pārstrādājās, viss notiek labi, tiklīdz es kaut kur aizēju, kaut kur pēdu, tā uzreiz tur gramošanas problēmas, un tā tālāk, un tā tālāk, ja. Tāpēc, ka izrādās, ir viens tāds interesants fakts, ka cilvēks, viņam sāk izdalīties fermenti, tie, kas šķels ēdienu, jau smaržojot šo ēdienu. Tātad, ja mēs mājās gatavojam vai mums gatavo kāds tūs cilvēks, mēs jau sajūtam to smaržu, kas tagad būs, mēs jau sajūtam tur tomātiņš vai tur kartupelīts vai pupiņa vai vēl kaut kas, ja? Mēs jau jūtam un organisms jau sagatavojās tam, ka vajadzēs šo te visu šķelt. Ja? Tas ir viens. Tāpēc es visu laiku domāju, nu, man citreiz mamma teica, tu kā nepieklājīga. Bet man bija tāds ieradums, arī tagad citreiz, ja, ir, kad ir ēdiens, es paostu visu. Nu, tā kā vienkārši ņem un ostu, nu, nav vecs, nu, viss uzreiz tā kā saspringst, ja. Bet, laikam, tur kaut kas tomēr notiek tajā organismā, es tā pēc tam zicināju, ja. Nu, lūk.
tātad gramošana. Būtībā gramošanas sistēmai ir tādi četri posmi. Pirmais ir uzņemšana. Ja? Pēc tam mums ir pārstrāde. Tātad tas, ko mēs uzņēmām, ir jāpārstrādā. Piekrīt? Jā. Stundas. Pēc pārstrādes mums ir uzsūkšana. Kāpēc mums vajadzīga tā uzsūkšanā? Nevarēja pārstrādāt un viss? Lai šūnām iet materiāls. Tieši tā. Mums jāsaprot, prieši, kam mēs vispār ēdam. Kāds ir tas galvenais mēķis, ko mēs gribam? Mums vajag enerģiju. Un, ko bauda arī, bauda, stāstīsim pa baudu, jā, un celtniecības materiāli. Materiāli. Jaunu šūnu celtniecībai. Mums ir tas vajadzīgs no ēdiena, jā. Ja mēs uzņēmām, arī pat pārstrādājām, bet neuzsūcās mums nekas, jā, tad kādi jāgēst? Un, principā, ir pierādīts, ka, principā, mēs no tā, ko mēs apēdam, mēs asimilējām tikai kādus 5% palielam. Pārējais viss aiziet reāli atkritumos, jā, lai cik mēs būtu kādi vegāni un veģetārieši un tur super fūdu lietotāji būtu, ja mums tas viss pēc tam neuzsūcās, tad mēs arī neesam tā kā, mēs esam reāli veltīgi ēduši, jā. Un pēdējais posms mums ir izvadīšana, ne mazāk svarīgs, jā. Jo izrādās, ja mēs kvalitatīvi neizvedam, ja, pa to visu zarnu traktu visu ārā, ja, tad arī pēc tam mums būs arī problēmas gan ar pārstrādi, gan ar uzsūkšanos un ar visu ko. Ja. Tas ir tāds aburtais loks, nevienu posmu nevar izslēgt, viss ir svarīgs. Ja. Nu, un sāksim ar muti, parunāsim ar muti. Ar muti par muti, tātad mēs sākam ēst. Izrādās, lai siekalas mums dienā izdalās apmēram pusotrus litrus, ja? Un ir ļoti svarīgi, ir siekalās, piemēram, tāds ferments kā amilāze, ja? Ir tikai siekalās. Tātad, ja mēs kārtīgi nesakošļāsim, ja? Tad pēc tam tas viss nepārstrādāsies savukārt. Ja? Vispār, kāpēc ir runa par to, ka 33 reizes ir jāsakošļā barība? Ja? Nu, vispār minimums 20, nu 33 reizes, nu retī, kurš to visu var izdarīt, ja? Bet tas būtu jāizdara. Ja? Jāēd ir ļoti, ļoti lēnā. Jāieliek visi zobi, lai būtu ar ko kost, ja? Jo citreiz vienkārši cilvēks nevar sakost. Ja? Kāpēc vecam cilvēkam rodas tik ļoti daudz gramošanas problēmas, ja? Nu, protams, tas, kad kuņģa sula tur samazinās un visi, tur, visi procesi novājinās, kas saistīti ar gramošanas procesu, bet arī tas, ka viņš nevar sakošāt no buciņš, ja? Nu, tāpēc arī veciem cilvēkiem iesaka tur atteikties no smagas pārtikas, tur no gaļas un tā, jo viņam jau tur grūtības sākās, ja? Nu, lūk, tātad siekalas. Izrādās, lai siekalas, lai siekalās atvērtos fermenti ir arī nosacījumi, ja? Viens no tiem nosacījumiem ir jābūt salskābē. Nu, teiksim, nevis salskābē, bet jābūt ir nātrijam. Tāpēc iesaka pirms ēšanas mazu kripatiņu sāls, vienkārši mutē paturēt sāli, ja, mazliet. Lai sāk atvērties gramošanas fermenti, ja? Jo viņi ir jāatver. Tālāk, izrādās, jau 60. Gados zinātnieki ir pierādījuši, ka tad, ja mēs tīram zobus ar fluoru saturošām zobu pastām, mēs aizveram fermentus vispār siekalās, viņi vairs nerodās. Fluors nobluķē fermentu darbību. Tāpēc, nu, protams, ir jāskatās, ja? Mēs zinām, ka fermenti strādā arī tikai sārmainā vidē. Ja? Un ja mēs no rīta iztīram zobus ar kaut kādām laurela sulfātu saturošām zobu pastām, pilnīgi, ja, kas pilnīgi te velka, izvelka jau visu te tā kā ciet, mums arī šīs tas siekals nav pietiekoši kvalitatīvs. Tāpēc mēs vienmēr visiem stāstam un rādam, ka vajag tīrīt zobus ar sārmainu pulverīti, mikrobrēt, ja, parādīšu, ja, kur ir dabīgais antioksidants un, teiksim, visas dabīgās vielas, kas rada, nevis skābu vidi, bet sārmaini, un kas palina un tā kā nenobluķēs šīta mutes dobuma veselība. Tur būs sārmaina vide veselīga, jā, lai tātad tajā mutē mums šie fermenti varētu atvērties siekalās, jā. Tālāk, visi siekalu fermenti ir hidrolāzi.
Ko tas nozīmē? Viņi būtībā strādā tikai ar ūdens palīdzību, uz ūdens bāzes. Ja? Nu, siekalas ir kas? Nu, šķidrums. Ja? Tāpēc mēs vienmēr sakam, ka pirms vispār mēs ķeramies pie ēšanas, mums ir jādara kas? Jādzer ūdens. Jādzer ūdens. Jo mums vajadzēs tās sulas. Ja? Mēs pēc tam iesim tālāk ja, un runāsim, ka tur visur ir sulas. Ja? Viss pārstrādes process ir balstīts būtībā uz ūdens bāzes. Un nevis uz kaut kādu ūdens bāzes, bet uz sārmainu ūdens bāzes. Ja? Jo jābūt pH 6,8 līdz 7,2 iekalās, tad viss tur notiek. Ja? Tālāk jābūt obligāti kalcijam. Ja, tātad mūsu korāļu kalcijas, viņš jau ir pats par sevi gramošanu veicinošs produkts, kas palīdz vērsties vaļā fermentiem. Ja? Tālāk, un būtībā ir jāskatās, lai mēs ikdienā uzņemtu kvalitatīvus olbaltumvielus, jo izrādās, ja nav olbaltumvielu, nesintizējās fermenti. Ja? Tātad mēs izmantojam vai nu protiviti, vai spirulīnu, vai chlorellu, ja? Tas mums ir arī vienmēr jāatcerās. Tā, par muti ir skaidrs košņājiem, vēl par laimi. Jā, īstenībā izrādās, ja ilgi košļā cilvēks ēdienu, viņam galvā rodas laimes hormoni. Ja, laimes hormons reāli rodās serotonīns, ja? Tāpēc, ja jūs gribat vienkārši būt laimīgi un nepierīties ēdu lēnā. Mums jau iet ārā. Košļājies, ja? Jā, pareizi, Latīts, viņš pļaujiet vēlums ārā. Nē, ārā nevar špļaut tādus dārgumus, ja tur jau viss mums ir noticis, ja? Tālāk tas visas vielas mums būs vajadzīgas, lūk, tātad ēdam košļājumu. Un izrādās, tad, kad mums šis te, košļājot šis te serotonīns rodās, ja, tad izrādās, tas ir nomierina nervu sistēmu. Cilvēks paliek mierīgāks. Tāpēc arī mēs pēc tam parunāsim, kāpēc nav vēlams sēdēt uz kaut kādiem kokteiļiem zaļajiem, visu blenderēt. Ja. Pirmkārt, nestrādā zarnu peristaltika, otrkārt, nav šis te process nav iesaistīts, ja, ka tomēr, Ir jāēd, ja? Nā. Jākustina zobi, ja? Lai tur izdalās šie te fermenti. Ja? Jo arī, ja mēs vienkārši uztaisam kokteili un ātri viņu izdzeram, ko tas nozīmē, siekalas tur netika. Mēs tāpat šo te procesu mēs tā kā neiesaistam. Ja? Nu, lūk, tālāk mums ir nākošais, ja, tātad šeit mums ir skaidrs, barības vads, ja? Mēs tur sakošojam, viņš virzās pa barības vadu un nonāk tālāk mums tātad kuņģi. Ja? Kuņģis mums ir vienīgā vieta, kur darbosies ļoti spēcīgas skābes. Bet izrādās, lai šīs te sāls skābes, teiksim, rastos tā, kas kuņģa darbību nodrošina, ja? Mums ir vajadzīgi arī sārmainie minerāli. Ja? Bez viņiem arī šīs skābes izrādās nemaz neveidojās organismā. Tas, lai cik dīvaini dīvaini nešķistu. Un, ja, tātad mēs zinām, no rīta viss ideālākais variants, kad zinot to, mēs tiksim vēl līdz rasnāja zarnai, mēs zinām to, ka ūdens uzsūtāts mums rasnajā zarnā, mums kuņķim jābūt tāpēc tukšam, un mēs no rīta dzeram cik? Lēniem malciņiem. Mēs dzeram vismaz pus litru, 650 mililitrus, ja, siltu ūdeni. Vēlams, ne visu uzreiz zalpam, jau, pēc tam mieres, nezinu, ko darīt, ja. Bet mēs malkojam, ja, tātad izgaršojam šo te ūdeni, lai viņš tā kā lēnā garā uzsūcās. Ja. Tātad, viņš nokļuva kuņģī, tur sālskābe tiek, teiksim, piedalās, ja. Mēs vēl parunāsim par ēdienu apjomu. Ēdienu apjoms visi droši vien ir dzirdējuši tik, cik divas plaukstiņas. Ja? Katrs, kad saliek kopā, bet nevis tāda čupa, ja? Jā. Nu tā. Nu kā sakrām, ja? Nu kā sakrām, ja? Es uzdēju bez viena. Divas plaukstiņas. Divas, ja. Tik traki nav. Tālāk es uzzīmēšu bišķiņ to kuņģi. Ir dzirdēta problēma, ka nāk augšā skābes. Jā, atviļņas. Atviļņa sindroms, ja? Šeit ir sfinktori. Šeit ir sfinktors, šeit. Tālāk mēs runāsim par 12 pirkstu zarnu, te arī ir sfinktors, ja? Te arī ir. Kas ir tie sfinktori? Muskuļi. Līves noslēdz. Muskuļi.
Ja? Un tāpēc ļoti svarīgi ir uzturēt arī kārtībā saistaudus, lai viņi būtu tādi elastīgi. Ja? Un ļoti svarīgs mums šajā procesā ir arī kas? Magnīs. Ja? Par magnīju mums izstāstīja Liena plus vēl savu pieredzi. Sveiki, mani sauc Liene. Un kā es tad nokļuvu šeit, kā es iepazinos ar šiem produktiem, man bija ļoti smags aizcietējums. Bija tā, ka vispār nelīdzēja pilnīgi nekas, ne caureiz līdzekļi, nekas absolūti. Un tā es sēdēju mājās, pat raudāju jau, un es tā domāju, nu bāc. Kad es esmu viena šai pasaulē, tāda nabadzīta, kuru nevar aiziet uz tualeti, es domāju, nu nē, kaut kā šo lietu noteikti var atrisināt. Un sāku meklēt ļoti daudz informāciju un izlasīju tādu pētījumu, par, ja, nu, kas ir taisīts apmēnā par ūdens dzeršanu. Ka ir jādzer tieši šie 640 ml ūdens. Un tad tur taisīja eksperimentu lielā zālē, un tie, kas bija beiguši jau to ūdeni dzert, lēnām izsagāja uz tualeti, jo sāka darboties zarnas. Un nu, vienkārši tas ūdens iekļuva zarnās, un tieši arī lēnām dzerot un siltu. Un tā es uzgāju, kad ir koreļu klubā, šis tā koreļu ūdens. Un arī man šeit meitenes uzreiz teica tieši par tiem 640 ml. Un tāpēc tas tā viss salikās kopā, kad, nu jā, tad es mēģināšu, atbraucu. Un man vēl ieteica pirmais, ko vajag magniju. Magnijs, jā, ir šobrīd mans viens no viļākajiem produktiem. Jo magnijs man palīdzēja uzreiz. Un tad es ļoti sāku meklēt informāciju par magniju. Un magnīs ir faktiski pats svarīgākais minerāls, kas mums ir vajadzīgs organismā, jo viņš piedalās praktiski pilnīgi visos procesos. Un kādēļ tad arī, piemēram, cilvēkam rodās tie aizcietējumi, jo mēs stresojam, mums viss sastingst, mums sastingst zarnas, kuņģis, un tās zarnas nav vienkārši spējīgas izvadīt neko ārā. Un tad magnīs ir ļoti lielisks palīgs, jo viņš nomierina mums visas šūnas, mūsu nervus. Un arī šis te magnīs, viņš ir tā kā taurāta un glicināta formā, ko mūsu organisms ļoti labi saprot. Viņš ļoti labi uztver mūsu šūnu tieši šo te magnīju. Jo tad, kad šis magnīs bija beidzies, es pirku aptiekā dažādas magnijas. Vispār es nejūtu efektu, vispār nekādu no tiem aptiekas magnijiem. Man pat vienreiz no magna B6 tām ampulām vienkārši palika slikta duša. Es domāju, vispār šķika rēta diena. Un jā, un tad es gaidīju šo te. Un tā. Jā, kāds rezultāts? Rezultāts bija podā. Jā, rezultāts ļoti labs. Vēl plus piedevām arī grifonī, protams, kas ir... Ā, ne, šo nav grifonī. Šeit nav grifonī. Grifonī arī ir tā, kas mūs nu, ļoti nomierina un atslābina. Un tad arī, ja es tagad citreiz nu, jūtu, ka es tāda sastresoju, es arī uz, nu, uzreiz to varu just... ar vēdu ar izeju, ka ir grūtāk. Ļoti es to jūtu uz bērniem. Man ir 3 bērni un vecākai meitai 10 gadi skolā kaut kas neiet vai mājās sakašķējamies uzreiz vēders ir ciet. Un tad arī meita jau zinu, kad magnīs ir ļoti labs palīgs. Viņš nomierina gan nervus, gan arī vēdu ar izeju. Jo, nu, vēdu ar izeju, manuprāt, ir nu, cilvēkam faktiski pati svarīgākā, kas nosaka cilvēkam dzīves kvalitāti, lai cilvēks var
laimīgi dzīvot. Un īstenībā ir ļoti daudz cilvēku ar tādām problēmām. Man sākumā likās, ka es viena pati tāda esmu visā pasaulē, bet tad, kad es sāku runāt ar savām draudzenēm, meitenēm, faktiski katra trešā ir tāda, kad man divreiz nedēļā iziet vēders, un tas tā kā viņām liekas normāli, bet manuprāt, tas ir ļoti nenormāli, pilnīgi. Vēderam ir jāiziet katru dienu, un tā, lai tas tev vispār netraucē, un lai tas tev neliek domāt par to, kāda tur bija tā vēdera izeja, ka tas ir vienkārši notiek viegli, ātri, un nu tā. Magnīs ir lielisks palīgs. Drīkst jautājumu? Jā. Vai magnīju var pārzēt? Nu, visu ko jau var pārzēt? Tieši šo nē. Es ļoti daudz lasīju tieši par šitādu formu. Īstenībā šitādas formas ir ļoti maz. Latvijā aptiekā šitādu formu nevar nopirkt. Ja man pagājuši šodien bija saruna diskusē ar vienu meiteni, kurai arī tieši bija šķidra vēdera izeja. Un konsultējot, aizējot pie ārsta, uzskaitot visu, ko viņi lietojas, visu minerālus un visu, un tu pēkās atklāji, ka tu magnīs ir pārdozāts. Viņi vienkārši nedrīkstēja vairs papildus uzņemt magnīs. Bet viņi tieši šito magnīcē? Nē, es tikai tāpēc vienkārši par to, kā... Nezinu. Paldies. Man tas aptieks magnīs vispār, man nedrīkstēja, es nezinu. Kā par to, jā. Paldies, Rīta, par pieredzi. Ļoti jauka pieredze. Tad mēs saprotam, preši, kam vajadzīgs magnīs. Ja? Tas ir visiem muskuļiem. Un ir skaidrs, ja mums nāk atpakaļ tās skābes, tad šis te slēdzējs spintoriņš nedarbojās. Ja? Tad mums ir noteikti vajadzīgs arī magnīs. Kāpēc mums vienmēr saka tā, ka ir cilvēki, kas ir tādi stresaini, spazmaini? Ja? Kā tu pati saki, kā sastresojos, ja? Tā aiziet cietis vēders. Ja? Bet tā jau liekas ir kā nekāda stresa, bet ir vienkārši cilvēki, kas nu, tā dzīvo. Viņam spazmējās uzreiz, tas vēderiņš un viss. Ja? Tāpēc magnīs ir labs palīgs, ja? Divreiz divi. Ja? Pa divām kapsulām, man liekas, divreiz dienā tā tu dzer. Vairāk. Trīsreiz divi, ja? Bet katram tā deva, ka jau jūt, kad ir šķidrs vēders, tad nevajag tik daudz vairāk, vajag, lai ir normāli, ja? Jo magnīs arī ir viens no minerāliem, kas stresa laikā viens, nu, praktiski viņš līdz minimumu, jo? Kāpēc pēc sporta un stresa atstrēs krampi sākās cilvēkiem, ja? Tas ir arī magnī trūkums saskāpšana, ja? Vēl viena lieta, ja mēs iesākām runāt par grifoniju un par stresainajiem cilvēkiem, ja? Tad kortizols. Būtībā kortizolšķiki vai cilvēki, kas ir reāli stresā, kā viņus var pazīt arī šeit uz vēderiņa tauki, ja, vidukuļa rajonā tāds tauciņš. Tas nozīmē, ka cilvēks dzīvo kortizolā. Ja? Un kortizols, principā, viņš ir, un adrenalīns, viņš ļoti saskābina organismu. Ja mums ir skāps organismus, mums praktiski nobluķējās arī gremošanas sistēmas darbība. Ja? Tāpēc mēs arī šeit runāsim, šajā lekcijā pieminēsim to, ka papildus tur attīrošajiem produktiem un visam, mēs varam ņemt, vai mums vajag obligāti ņemt cilvēki, kam ir gremošanas traucējumi, ja? Magnīs un grifonija. Ja? Jo grifonija, ko viņi darīs, viņa stresa hormons pārvērtīs par serotonīnu, kas nakts laikā pārvērtīsies par melatonīnu, kas mums ļaus atjaunoties. Ja, melatonīns mums ir jaunības hormons, viņš teiksim, palīdz naktī atpūsties un reģenerēties visam organismam. Ja. Kādreiz mums kornēja klubā bija melatonīns, bet viņam uzlika farmācija savu štampu, ka tas ir farmaceitisks līdzeklis un ielika aptiekā. Bet kā profesora Krasiņikova teica, aptiekā ir tik maza deva, ka pat nav jāgadzert. Ja, šeit mums bija ļoti labas melatonīna devas, ja, bija, nu, diemžēl, ja, tāpēc dzersim grifoniju un veidosim viņu, tā kā mēģināsim izveidot paši. Tā, ja ir atraugas, tas arī ir tas pats problēma ar sfinktoru. Atraugas nav, atraugām nav jābūt, kad mēs ēdam, ja, tāpat kā gāzēm, tas nav normāli, ja, kāds ir no bērnības, vai atraudziņa visi priecājās, ja, nekas tam līdzīgs, ja. Bārnus ceļ gaida. Jā, speciāli ceļ gaida atraudziņas, ja. Tālāk pārāk, ja ir skābes, kuņģa skābe daudz, zinat, ja, tādus gadījumus,
Mums arī te grupā ir tik daudz jautājumu, ja kā novērst kuņģa skābi, ja? Nu, būtībā kuņģa skābi parasti nemēdz būt par daudz, ir par mazu sārmaina ūdens, ja? Jo, piemēram, organisms nekad skābi neizdala par daudz, piemēram, ja? Ja mums ir 100, piemēram, mililitri ūdens, ja? Un šeit mums ir skābi 2%, ja? Tad mums ir 2% skābi izdalās, ja? Bet, ja mēs padzērām tikai pusi no normas savas, ja? Skābes koncentrācija palielinās, tātad 4-6% un cilvēkam sākās dedzināšana, ja? Bet vēl mēs bišķi vēlāk tiksim līdz helikobaktērijām, kas arī var dzīvot, to mēs arī parunāsim, ja? Kas ir tādā arī gadījumā. Tālāk, runājot par ēdienu, ja? Lai viņš labi vispār sagremotos un lai mēs šeit neizdedzinātu barības vadā un kuņģī šos te caurumus, ja tu teiksim nebojātu šo te guļotādu ēdienas nedrīkst būs karstāks par 40 grādiem, jo notiek epitēlija noārdīšanās un ja tas ir hroniski, es zinu cilvēks, kas visu laiku mēdz ļoti karstus ēdienus un dzērienus dzert, viņi pilnīgi nav tā visi kaifo, ja? Nedrīkst, tas ir ļoti slikts ieradums, var dabūt barības vada vai kuņģa vēzi, ja? Japānā ir pat tāds pētījums, viņiem tur ir tā pirmie pēd vīrieši, pēc tam sievietes. Vīriešiem kuņģa un barības vada vēzis tur pirmajā vietā, ja, sievietēm pēdējā. Tātad viņas ēd jau atdzisušāku ēdienu un tas ir tā kā daudz veselīgāk organismam. Ja? Tā. Ja mēs runājam par kuņģu un kuņģa problēmām, būtībā mēs varam atveseļot jebkuru kuņģa problēmu, jo gļotāda Ja, kuņģa gļotāda atjaunojas 4-6 dienu laikā. Ja? Organismā vispār viss atjaunojās, tā kā mums nav, nevajadzētu būt nekādām problēmām, ja mēs zinām kaut kādus mehānismus. Ja? Par helikobaktēriju. Kur viņu var dabūt? Brūtībā jebkur, mums visiem viņas ir pa lielam. Ir jautājums, vai viņa mūsos dzīvojās, vai viņa mūsos neiedzīvojās. Un kur viņa, kas izraisa viņu, ja? Būtībā viņa sāk dzīvot šeit tikai tad, ja kuņa gļotāda ir ievainota. Tad viņas šeit sāk būvēt savus mīgas un, ja, problēmas rodās no viņas. Kas ievaino šo te kuņa gļotādu? Arī stress noteikti? Stress, tieši tā. Kortizols izdedzina caurumu? Jā, stress. Konservanti, alkohols. Cits ēdienas noteikti arī. Jā, dažādi, teiksim, arī etiķaini ēdieni, jā, tur marinētie gurķīši, jā, no vecmāmiņas krājumiem, jā, tātad neko tādu neatļaujiet vecmāmiņai, nemaz ar tādām lietām nodarboties, jā, nekas tāds ļoti skāps, un nekas tāds, kas... Ieskaidrojiet to vecmāmiņu. Jā, nē, mana mamma ir iemācīsies tagad taisīt vispār praktiski bez, vispār tur tā ļoti vieglas receptības, visas tur tādas, Nu, un tad, kad mēs ievainojam šo kuņu, kāpēc mēs atkal par stresu, kāpēc atkal par grifoniju jārunājam? Reāli viss ir viens un tas pats. Tāpēc, ka lai nebūtu šīs te problēmas, jā? Gan ar gramošanu, gan ar kuņģi un tā tālāk un tā tālāk. Nu, lūk, tā, tālāk. Tas ir viens. Un helikobaktērija būtībā, kā viņu var ierobežot? Nu, medicīnā viņu ārstē ar antibiotikām. Antibiotika savukārt nograva mūsu otro lielāko gramošanas sistēmu saistīto orgānu. Tas ir akna, nieres, ja? Tāpēc tas nav ilglaicīgs process, ja? Jo, ja mēs atkal to pašu turpināsim darīt, tad mums atkal viņas vienkārši savērosies. Ja? Tur jau nav variantu, ja mēs turpināsim stresot un nepareiz ēst. Ja? Tātad vienkārši saudzējošs atjaunojošs režīms kuņģītim, ja? Teiksim, izslēdzam šos te bīstamos produktus un ir ļoti labas dabas antibiotikas. Ja? Tas ir mūsu pašu ķiploks, ja? Garliks koloidālo sudrabu var lietot ļoti labi. Paudārko, skudru koka mizu, ja, tas ir viss tas, kas mūsu attīrīšanās posmā iet klāt. Vienkārši būtībā neko nemaz tādu nevajag dot, vienkārši vajag attīrīt organismu, ja, tā, nu, parasti. Nu, lūk. Tā, šeit mums ēdiens tātad pārstrādājās kuņģī, kā vēl es parunāšu par to,
Par pārēšanos, jā. Nekad nedrīkst bērnam spiest ēst vairāk nekā viņš grib. Viņš pasaka, ka negrib, nevajag tur tagad par tēti vēl, par mammu, par visām vecmāmiņām paēdīsi. Un beigās izstēpa bērnu tā kuņģi, ja, ka viņš nu, ne, jau sākās problēmas bērnībā ar to. Ja. Tātad izstēpīts kuņģis. Labāk, lai ir mazāk, nekā ir vairāk. Ja. Tālāk. Šeit mums tālāk viss tas pārstrādājas. Ja. Kāpēc nedrīkst visu laiku ēst? Kāpēc jābūt pauzēm? Tāpēc, ka šie te daļa, viņa pārstrādājas. Tad, kad te viss pārstrādājās, atverās šis te nākošais simptoms un ēdiens tiek nogādāts 12 pirkstu zarnā. Ja? 12 pirkstu zarnā. Ja mēs visu laiku ēdam, tad pirmkārt mums nav laika padzert ūdeni, jo mēs nedrīkstam dzert tad, kad ir ēdiens kuņģī, ja? Mēs vispār labāk neko nedzert, kad ēdiens ir kuņģī. Viss, kas bija jāizdara, izdaram pirms tam, ja? Mēs varam mazu kaut kādu glāzīti, tur citronu ūdeni, krūzīti, mazu tur tējas krūzīti, bet nekādā gadījumā milzīgu tur 300 vai puslitru alu virsū desām, ja? Nu, un tad alu. Kefīru arī, bet nu skaties nedaudz, ja tu esi pus kilogramu jau apēdis un vēl pus litru gribēsi uzdzert virsū, ja, tad tur visu tur sabojās, ja, tad nevajag labāk vispār dzert. Bet īstenībā cilvēki ir sapratuši, tad, kad viņš sāk izdzert pirms tam to šķidrumu, ja, tad viņam arī pēc tam negribās dzert, jo gramošanas sūs ir pietiekoši, ūdens jau ir uzņemts pirms tam, viņam nemaz negribās. Neko tādu baigi dzert virsū zēšanas. Ok, šeit mums kuņģī ir skābe, 2-3, jā, milzīgi zema skābe. Šeit jau mums tālāk sākās sārmainie procesi. Jā, viss zarnās, kas notiek, tas viss jau ir sārmainā vidē, jā, ļoti sārmainā. Nu, un kā tas sārms te mums nu, atnāk no aizkuņģis mums dod, teiksim, gramošanas sulas vai fermentus. Patver tādu šeit 12 pirkstu zarnā, viņš tas viss ienāk, ja? Un akna savukārt mums dod žulti dzen šeit iekšā. Dienas laikā aizkuņģis akna katrs apmēram pusotru litru gan žults, gan gramošanas fermenta. Tie arī ir sulas, šīs arī ir sulas. Tas arī viss ir ar ūdeni, caur ūdeni. Viņam visam jābūt šķidram. Ja, tāpēc, ja mēs nesāksim dzert ūdeni normālā režīmā, sārmainu, ja, pareizā režīmā, nevis ēšanas laikā, vēl, ja, nedod Dievs. Ja, tā ir galvenā kļūda, kad cilvēks vēl uzdzer sārmainu ūdeni. Labi, viņš vēl tur alu būtu uzdzeris, bet viņš vēl ūdeni uzdzer. Ja? Tad ar alus tajā gadījumā ir labāks nekā sārmainas ūdenis. Ja? Nu, tātad 12 pirkstu zarna. Akna un aizkuņģis. Tālāk mums jau jārunā par aknu un aizkuņģi. Šajā, jo šajā posmā mums šeit šim ēdienam jābūt, nu, teiksim, aktīvā fermentācija šeit notiek, ja? Nu, aizkuņģa dzīvdzeris, viņš ir aizkuņģa, ja, jau no sākumā rakstīts, jau var saprast, ja? Nu, tā apmēram uzzīmēšu, te viņam ir astīte, tad tas ķermenis, un tad vēl tur daļa bišķiņais tā kuņģa. Kāpēc arī nedrīkst pārēsties, lai nespiestu to aizkuņģi, ja? Lai tas kuņģis nespiež to orgānu, kas mums ir vajadzīgs, lai izdalīto šīs te gramošanas sulas. Nu, lūk, un te astītē mums rodās insulīns. Un pārējā daļa mums dod šos te fermentus. Fermenti ir visi, teiksim, visu ēdienu sašķēlēji. Un aizkuņģis ir, ja aknā mums, piemēram, ir reāli darba zirgs, tur ir 650 kaut kādas ķīmiskās reakcijas, viņa visu laiku pati tur atjaunojās, pati tur tīra, pati mazgā, pati tur ņemās viena, pati cīnās. Nē, tad aizkuņģis viņš ir nenormāli kaprīzes orgāns. Nenormāli. Kāpēc cukura diabēta sākās pēc stresa? Pilnīgi viņš ir dziedzeris, kurš var aiziet bojā arī no stresa. Ja? Viņam ļoti nepatīk alkohols, viņam riebjās vienkārši arī etiķaini ēdieni, visādas kāvi, viss, kas ir konservanti, ja? Viņš nemīl stresu, ja? Viņš vispār viņam mieru tikai, ja? miers, un kas vēl? Kā mēs viņam varam palīdzēt?
fermenti. Fermenti ir aizkuņa glābējs. Jo aizkuņas, teiksim, tas, ko viņš var izdalīt dzīves laikā, šos te fermentus, kas šķēla sēdienu, ja? Jo aizkuņģīja šie fermenti šķēļa ogļhidrātus, olbaltumvielas un daļēji taukus. Tas, kas attiecās uz taukiem, tur mums vajag labu akni un labu žultu. Ja? Bet būtībā gremošanas fermenti dzīves laikā aizkuņģis var izdarīt noteiktu skaitu fermentu. Ja? Tad, kad viņš to jau ir izdarījis, tad principā cilvēks mirst, jo viņam nešķirās nekas. Tad nekas praktiski sāk nepārstrādāties, viss tas, ko viņš apēd, nepārstrādājās, un tas, nu, nav ilgi, nu, teiksim, tā jau ir praktiski nāve, ja, cilvēkam. Aizkuņa dziedzera fermenti ir vajadzīgi. Lūk, un kas tagad notiek, ja? OSG var veikt aizkuņa dziedzerī, un šobrīd, teiksim, ja ir jau difūzās aizkuņa dziedzerī izmaiņas, tas nozīmē, ka viņš strādā jau tikai 45 vai 47%. Bet nevajag priecāties, tas nav par veciem cilvēkiem. Šobrīd, es pateikšu, katram 4. 5. Bērnam jau ir konstatētas difūzās aizkuņa dziedzera izmaiņas. Un ar ko tas saistīts? Ar pārtiku. Ar pārtiku, ar potēm, ar antibiotikām, ar stresu un viss šis te mūsdienu dzīvesveids. Tieši tādēļ ir tik daudz alerģiju, tieši tādēļ ir pārtikas nepanesības, ja, ka bērns nevar vairs ēst neko, jo viņam nekas nešķiļās un aizkuņģis jau ir jau beigts. Ja. Es arī pat esmu redzējusi entās, teiksim, testus, ja, arī folo diagnostikā, kur tik tiešām maz bērnam, viņam tā aina, ja, par orgānu darbību ir divreiz sliktāka nekā viņu vecai mātei, piemēram, ja, vai mammai. Nu, tāpēc ne par ko nebrīnamies un sākam domāt par bērniem. Ja. Nav tā, ka, piemēram, nu, visi dzer suliņas, mans arī dzer suliņas, visi tur ēd gurķīšus, kāpēc mans nevar, visi ēd saldējumu, kāpēc mans nevar ēst. Nē, nu, var! Var! Tikai skatāmies, kas ar to bērnu vispār pēc tam notiek. Ja? Ja mēs jau no bērnības viņam sačakarējam visus orgānus, kas viņam ir vajadzīgi uz mūžu, aizkuņģis jau tos fermentus vairs pēc tam nevarēs radīt. Nē, nu jā, mēs varam korēju klubā pēc tam mēģināt to atjaunot, arī aizkuņģi var atjaunot, bet ļoti lēnām. Ja? Un mums vajag arī, nu teiksim, jādarbojās ļoti komplicēti. Nu, lūk, fermenti, mēs, ja mēs runājam par bērniem, tad tā ir papāja, ja ir bērnam jau apmēram 2-3 gadi, mēs varam dot digestable, ja, fermentus, tie ir tā kā viss tas komplekts, kas mums ir, ja, pieaugušajiem tas ir asimilators, ja, kāpēc mums nederēs un kāpēc neiesaka nutriciologi un vispār ārsti dzīvnieku izcelsmes fermentus, tāpēc, ka viņi kaut kādā brīdī dod aizkuņiem tādu signālu, ka nevajag vispār strādāt, ja, un viņš vispār vairs, nu, sāk nedarboties, ja. Augu izcelsmes fermenti, viņi vienkārši iedod pārstrādētos fermentus un tā kā palīdz viņam atjaunoties, jo viņam vairs nevajag tā kā iztērēties, ja, viņš var atjaunoties tajā laikā, ja, viņam nevajag pārslodzēt tā kā strādāt. Es arī bērniem dodu asimilatoru. Jā. Jā, ir nepanesamības liels, ir tīpaši govs pienobotu mīlu. Jā, jā. Jo man citreiz arī cilvēki prasa, un kas tad manam bērnam varēja pēkšņi notikt? Viņš šāds maziņš, viņam jābūt veselīgam, jā? Nu, tas ir noticis, jā. Jā, sākās jau ar mammu, jā, ka deficītas mammas ar sliktām izvedas sistēmām, ar toksikozēm, jā, viņas nēsā šos bērnus, viņam jau izvedas sistēmas jau ir jau bojātas, jā, viņš jau piedzimst ar dažādiem tur tārpiem, sēnēm, baktērijām, pēc tam viņi dod to pienu, kurā ir baktērijas, kurš nav vispār sterils, jā, kur sēnes peld pārsarā, jā, kurš ir diezgan toksisks būtībā, jā, uz tumšā lauka mikroskopa mammas pienu, neatīrīts mammas pienu, kas skatās, tur ir zili brīnumi, ja. Tāpēc mēs aicinām visas mammas laicīgi attīrīties un to tikai dzemdēt, ja. Tā. Un OSG, tas jau nozīmē, ka jau šī, tas jau ir audu līmenī bojājumi, bet būtībā tas viss jau sākās daudz agrāk, ja. Tā. Tu es jau teicu, zāles, jā, kā atjaunot aizkuņa dziedzeri.
Nu, bišķi samazināt to, ko, protams, nepārstrādāja, cilvēks uzreiz, ja jūt nepanesības, tās mēs pagaidām izslēdzam un pamazām tīram, barojam, dodam fermentus un tad skatāmies, ja? Varbūt vari tagad tikai to pieredzīt par nepanesībām, ja? Pastāstīt par bērnu. Zane, Jurkāna. Jā, man mazai ķiepē pēc otrās kompleksās potes ar pusgadu uzradās sākumā pilni, nepanesim, pēc tam jau... Pusotra gada vecumā tā beidzās, sākās atkal citas tur alerģijas. Bet tas ir reāli pēc potēm sākās. Un viena no spēcīgākajām alerģijām bija pret sarkano krāsu, jo tad viņa nevarēja ne aptācījums, ne tomāns, ne zemenes, ne arbūzes ēst. Un viņa vienkārši metās tādu sarkanu pleķi savas niezoši. Bet viņa viela citas alerģijas bija pret pelējumu, sporām un papagaļu spalvām. Faktiski mums bija tas algoritms arī tīramies, atjaunojamies un fermentu. Faktiski visas pilnīgi alerģijas 9 mēnešu laikā izbeidzās. Pilnīgi viss. Pret sarkano krāsvielu 6 mēnešu laikā, nu pusgads pagājumi. Tagad viņi tā kā var visu kaut ko ēst. Visu, viņiem nekam vairāk no alerģiju. Dēguns ir vaļā, tagad visu var atjaunot ļoti ātri. Tas tāds ātris bērnam būtu stāsts. Bērnam ātrāk. Bērnam ļoti ātri. Pieaugušam būtu grūtāk noteikti. Paldies, Zanī. Nu ko, ejam tālāk, aizkundu dziedri, skaidrs, jā. Tālāk skatāmies aknu, jā. Nu jā, kamēr mūsu organismā notiek fermentu aktivitāte, no kuriem rodas jauni fermenti, mēs dzīvojam. Būtībā fermenti ir arī skaistums un atjaunošanās ādas veselība, jā. Tas, nu, tas nozīmē to, ka cik ātri viņi vispār... Nu, cik ātri mums tā āda izaugs jauna, ja, teiksim, ja mēs fermentus, nepateicu to mehānismu, tiem cilvēkiem, kam ir jau grūti ar to pārtikas pārstrādi, vislabāk, ka tas tie fermenti tiek izdzerti jau pusstundu pirms ēšanas, ja. Tātad, kā es visiem mācu, paņemam asimilatoru, izberam zem mēles, uzdzeram ūdeni, ja. Tie, kam vairāk dziedzers, tie vispār var sūkāt. Vienkārši iebērt mutē un sūkāt šos te fermentus, lai viņi te iet gar vairogdziedzeri un tur tīra visu, ja? Vispār tie, kam ir vairogdziedzers, jākļūst par sūkātā, ja? Viņam viss jāsūkā, ja? Viņam visas tabletītes, melnais rieks, skudru koks, jā, tas nav smieklīgi, tas ir nopietni. Visu skudru koku, nevis rīt nost ar kapsulām, bet visu bērt ārā un ļaut riktīgi tā nosūkāt, lai šita te tā kā iet, ja? Tā, akna. Tālāk mēs ķeramies pie vēl viena ļoti svarīga orgāna. Ja, nu šeit mūsu fermenti skaisti, mēs redzam, ir asimilators, ir papāja un ir digestēbali, ja? Un tātad mums ir tikai un vienīgi mēs strādām ar augu izcelsmes fermentiem, kas mums to aizkuņģi arī beigās pamodinās, ja? Šis jau vēl labi zināmais vecais labais zīmējums, kur mēs skaisti varam 3D redzēt, kā tie orgāni mums izskatās. Jā. Tā tad akna, redzat, cik milzīgi viņi tur ir apņēmusi to kuņi, apskāvusi. Jā. Bet, nu, akna ir arī viens orgāns īstenībā, kas mums būtu ļoti, ļoti jāsaudzē, ja? Jo šeit mēs teicām, parunājām par aizkuņģi, kurš fermentus izdalīs, bet lai šķeltu tauki, lai mēs nebūtu vispār apaļi, lai mums būtu viss smuki, ja? Mums vajag veselu aknu, jo taukus pārsvarā lielākoties šķiet tikai un vienīgi žults, kas ir aknu, teiksim, atkrituma viela, kura savukārt šķels arī tālāk ēdienu, ja? Tātad žults. Būtībā žults, nu, akna atbild par olbaltumu vielu un hormonu veidošanu, ja? Visas sieviešu, teiksim, tās menopauzes, viņa tur ir vainīga akna tikai un vienīgi, ja? Imunitāte, ja būtībā akna ir skaistuma laboratorija. Ja mēs varam atjaunot aknu, mēs varam būtībā būt jauni visu laiku, ja. Tātad āda, visas ādas problēmas arī akna, ja. Akna nespēja vairs kaut ko izdarīt, ja. Izrādās 80% holesterīna ražo akna, un tāpēc cilvēks saka, es vispār taukus neēdu, es tikai lapas jau ēdu, ja? Un man holesterīns tur pilni asins vada, viss tur aizdambējies, tāpēc, kad akna, ja? Ja tu neēdi arī taukus vai kaut kādas vielas, kas žūti dzen, ja? Nu, tad tur arī visādi brīnumi notiek, ja?
Jo īstenībā holesterīns labais vai holesterīns ir vajadzīgs, no viņa veidojas hormoni. Bet viņš kļūst labais vai sliktais atkarīgs no tā, vai mums ir olbaltumvielas vai nav. Ja? Ja mums ir slikts holesterīns, tad mums ir pa mazu olbaltumvielu arī, ja? Un sliktāka darbība. Tātad visi tauki tiek sadalīti ar žultas palīdzību, atceramies, tāpēc aknu, ja? Saudzējumu. Jā, kā mēs varam pateikt, ka mums ar aknu ir kaut kādas problēmas? Pēc acīm. Pēc acīm, jā? Naktī neguļam, no 11:00 līdz 3:00 ir pas mostās. Jā, cim ostamies augšā, ja notiek kaut kādi attīrošie procesi. Jā, grums, bez sāpes spēks. Labajā paribē. Jā. Tālāk, kad ir cilvēki saka pēdu slikta duša, akna arī, jā? Vēnas, hemoroīdi, saistaudi, asinsvadu plīsumi, ja? Tas augsts zemes spiediens, tur arī akna, ja? Viņi vairs nespēja filtrēt, jo būtībā akna dienas laikā izfiltrē kaut kādu tur 100 litri apmēram asiņu, tie paši 5 litri visu laiku iet riņķī, un viss, kas no zarnu trakta mums ir nonācis asinīs, tās asinis neiet uzreiz, viņas pa taisno uz aknu. Filtrēties, ja? Un tā, ka viņa jau vairs nefiltrē, tad tur ar asinsvadiem mums ir problēmas, ja? Tātad arī pēc 40 gadiem bieži vien mums ir difuzoras izmaiņas aknā. Aknā mums ir ļoti bieži tārpi pārsvarā, ja? Teiksim, opistorhi, viņi lamblīvs, viņas tiešā veidā barojās no aknu šūnām. Ja? Un tur mēs neko nevaram izdarīt. Mums ir jātīrās, gribi, negribi, ja? Un regulāri. Kāpēc mēs visi, man ir arī citi raksta cilvēki manā profilā, badojos jau 7 dienas, jūtos lieliski. Ja? Ja tu badošanās laikā neiet pretparazitāro, ja? Tad būtībā tārpi, kas dzīvo tavā organismā, viņi sēd šos te orgānus, ja? Jo viņi nav labprātīgi ar tevi uzsādušies uz diētas, viņiem ēst vajadzēs, ja? Tāpēc mums vienmēr ir visās, teiksim, pretparazitārajās programmās, mums ir attīrošās programmās ir pretparazitārie līdzekļi. Ja? Tas par aknu. Par aknu. Būtībā akna ir tā aknu taukainā hepatāze, ja? Kas, ko tas nozīmē? Kad ir aknu šūna un ap viņa ir tauki. Bet tie tauki, viņi īstenībā ļoti bīstama lieta. Ko viņi dara? Viņi ir tādi, nu tā kā degviela. Nu, viņi tur viens, tur kaut kāds alkohols var ienākt, vēl tur kaut kāds, jā, kaut kas notikt. Un viņi būtībā beigās, viņi iznīcina šīs te veselās aknas šūnas un tu tā vietā, teiksim, rētaudi veidojās, jā, ir dzirdēts. Teiksim, aknu izmaiņas kaut kādas, tur aknu šūnās izmaiņas. Tāpēc mums vajag obligāti, kādreiz runāju, 2 reizes gadā aknu vajag tīrīt, tagad īstenībā 5-6 reizes, ja? Bet es tev ieteiktu vispār ikdienā, ja? Mums ir īstenībā zālītes, kas ļoti lieliski visu laiku tīra aknas, ja? Tas ir lecitīns, žuldzinājs, ja? No kā veidojās arī hormoni. Kas mums arī korola detoks sastāvā, ja? Nu, būtībā lecitīns ikdienā 2x2, 3x2, ja? Kapsulas, tas būtu tā kā 2x2, 4 katru dienu, ja? Žūdzinēs. Un arī mums ir smadzeņu darbībai un nerviem un visam pārējiem viņš vajadzīgs, ja? Tālāk, kas mums vēl ir, ir zālītes, ir dzirdēts tāds silimarīns viela tāda, kas atjauno aknu. Ir dzirdēta? Nav dzirdēta aptiekās kādreiz, ja, par to runāju un vispār, ja. Viņa, šis te silimarīns ir gan artišokā, gan piena dadzī, ja. Tas, kas atjauno aknu, mums ir vielas, ja, tātad sen zināmas, ja, ļoti spēcīgas vielas, ja. Piena dadzis, ja, vai rastaropša, krieviski, ja, ir. Dzirdēts varbūt. Tālāk pienenes,
Jā, ir aknu tāds zāle, kas atjauno aknu darbību, žūdzinājs un aknu atjaunotājs. Mums ir ļoti labs produkts artišaks, man viņš ir ļoti patīk. Tur ir gan artišaks, gan piena dadzis, gan pienenes un betaīns. Jā, tātad viņam ir viss šis te kompleks. Jā, ir problēmas ar aknu. Nu, tāds vidēji uzturošu tāda dēva 2x2, bet vispār, ja ir jau aknu izmaiņas, tad 3x2, tukšā dušā, var ar 40 grādu, tādu tā kā tēņu sataisīt arī var dzert viņu, ja. Tālāk mēs varam izmantot korāla burda krūtu. Arī ļoti labs produkts. Tātad, jā, tad mēs varam izmantot arī zaferānu. Māziņa tāda pudelīta. Labi, bišķiņ izstāstīšu par zaferānu. Tātad kurkuma tā ir, ja? Kurkuma ir pētījuma, ka tikpat efektīvs, cik 14 dažādas antibiotikas, ieskaitot aspirīnu, ja? Ibuprofenu. Viņš ir ļoti efektīvs, lai samazinātu iekaisumu procesus organismā, samazina holesterīnu, unikāls aknu atjaunotājs, antioksidants, arī silimarīnam līdzīga iedarbība viņam ir. Nu, reģeneratīvajā medicīnā ļoti labi pazīstams, un kāpēc liekas, nu, tur zaferāns paņem, tu tāda maza kapsuliņa, ja, karaļiem. Liekas, kāpēc nevar ēst kurkumu tur kaudzēm, ja, kaut kur nopirkt un ēst, bet, nu, ļoti svarīga tās aktīvās vielas, vai viņas tur ir vai nav, ja. Šeit zaferānā ir tidilholīns, fosfotidilholīns kompleksa veidā, kas ir nodrošina 20 reizi lielāku efektivitāti nekā parastie produkti. Nu, nekā parastā kurkuma, ja, tātad viņam ir izvilkumi tādi, kas tik tiešām, kam ir dziedinošs īpšķis. Tieši tāpēc viņš arī vesela zaļu zaļu programmā ir. Un, protams, arī mums zināmies fantoksiņa, mums ir 25% atlēdība. Tagad, tā kā mēs, šis ir viens no Korejas zinātnieka mūža arī veikumiem, atjauno aknu šūnas un novērš aknu tokaino hepatozi. Mums nav visi viņi uzreiz jāņem. Lecitīnu ikdienā un vienu, divus citus. Ja jūtat, kad jums ir problēma aknā, ja, tad, nu, vai, nu, piemēram, artišoks ar zaferānu, vai, piemēram, korāla burda krūta ar fandetoksu. Mēs viņus mainam vienu mēnesi vienus, paņemam otru mēnesi otru, ja, un jūtam, pajūtam sevi, kā īstenībā tas viss tur izmainās mums. Nu, lūk. Tālāk. Izrādās aknu darbība, aknas nespēja izvadīt toksīnus bez B grupas vitamīniem. Ir dzirdēts, ja? Tāpēc arī mēs visos notievēšanās arī procesos vai vispār ik pa laiciņam vienu mēnesīti padzeram vai divus pārtraukums vai vienu mēnesi dzeram otru. Nē, viena tabletīte TSTB, ja? Būs mums arī aknu toksīnu izvadītājs, jo īstenībā mums jau par vitamīniem ir tikai tāds priekšstats, ka viņi mums dot enerģiju. Bet īstenībā viņi procesos piedalās neskaitāmos, ja, jo ja mums viņi trūkst, tad mums arī buksē kaut kādas citas funkcijas. Tā. Par šo te mēs parunājam, ja. Tātad aknu un aizkuņu darbība ir jānodrošina, un viņi ir jāuztur visu laiku normālā stāvoklī. Savādāk mēs tam uz gramošanas procesus nodrošināt normālus nevarēsim. Tālāk. Pēc tam, ka tas te viss mums ir ar šiem te sulām apstrādājies, tālāk mums ir tievā zarna, redzat šī te mazā desciņa, ja? Un augšā šī te lielā desa, tā mums ir resnā zarna, ja? Tur ir būtībā uzsūkšanās, šo te labo vielu uzsūkšanās organismā notiek no tievās zarnas, ja? Resnajā zarnā vairs uzsūkšanās praktiski nenotiek, ja? Resnajā zarnā uzsūcās pārsvarā tikai ūdens un formējās šīs te jau fekāliju masas, kas virzās uz izē. Nu, lūk.
Jā, atkal par alkoholu, jo vien tās reizes alkohols ļoti bojā aizkuņa darbību. Liekos daudzumās. Nu, netik lielos, to jums pateikšu. Tā, kaut kādi 20-40 mililitri etila spirta dienā. Jau skaitās, kā ir tiek dāva. Es nezinu, cik tas ir. Kaut kādi... Kaut kādi reiz divi būs normāli. Laikam jā. Divi aliņi, jā, vai viens. Nu, 100 gramu dienā. Jā. Nu, 40 grādīgais. Tāpēc es saku, katru dienu 100 gramu ir tāda cilvēka minima. Tas nav ierāvni, tik dabā. Bet nu vairāk nevar būt. Nu jā, kā vairāk. Bet 96% Danilāns teica, ka var vīrieši cer 40 gramus. Sievietes 30, meitenes mazāk, jo tie fermenti aknā, jā? Jā, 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 sievietēm nav tie fermenti. Nu, tu jūs teica reiķiniet, tā tad jūs cerat vinčiku, nu tad cik jūs tilpumu varat cert, ja tas ir 96 grādīgais, tad 30 grādus. Mm-hmm. Nu, tad attiecie jūs pusi, tad 60 var grādus cert. Tā ir interesanti. Jā, un alkohols viņš arī ir tas, kurš rada ļoti skābu vidi organismā, līdz ar to visi procesi uzkarās. Ja tur akna slikti un viss slikti, viss slikti. Tā kā jā, jautrības būs pašiem jāizdomā, jā. Tā, ja ir vēdera uzpūšanās, par ko tas nozīmē gāzes veidojas, vai tas ir normāli? Fermenti. Nav, jā. Kādi ir iemesli? Tātad vai nu akna neizdalīja, jā. Vai nu aizkuņas, līdz ar to neapstrādājās ēdienas, jā. Tad var būt disbakterioze, kad nav dzīvās baktērijas, jā, zarnu traktā. Sēnes, ļoti toksiskas, viņas reāli apēdo ēdienu un dod vaļā riktīgi toksīnas daudz, jā. Tāpēc arī bieži cilvēki saka, kā es iēdu saldumus, man sāk tur pūsties, rūkt, viss tur burbuļot, ja. Mēs reāli viņas pabarojām tās sēnes, un viņas tādas reāli priecīgas barojās, vairojās, ja. Un parazītu infekcija. Parazīti. Ja, nu, te mēs runājam, nu, ja tas nav vienkārši kaut kāds redz gadījums. Ot, vienam tur izņēma lenteni. Ak, Dievs, mums katram otrajam nāk lenteņi ārā, kad sāk tīrīties, ja? Vienkārši cilvēkam liekas, ka viņš ir absolūti tīrs, jā. Un tas ir viens. Un otrs ir tas, ka viņi, protams, dzīvojās mums pa šīm te bārkstiņām. Un veidojās šis te malabsorpcijas sindroms, un veidojās caurā zarnas sindroms, un veidojās visādi sindromi, krona slimība, piemēram, zarnās caurumi, ja? Nu, kā man vienai meitenei bija, ja, diagnoze, zarnu vēzis, ja, tā kā krona slimība, ko tas nozīmē, es prasu, ko tas nozīmē izskaidro, nu, kaut kādi caurumi zarnās, es saku, bļāviens iztīries, cilvēks iztīrās, un viņam pārējais visādas krona slimības, jā. Bet mums ir jāsaprot, ka zarnas, tīvā zarna, viņa izskatās šāda no iekšpusītas. Tās ir tās bārkstiņas. Jā, redzat? Un katra bārkstiņa savukārt ir pārklāta ar tādu, tā kā, ar tādām gļotām. Viņām visām jābūt pārklātām ar dzīvajām baktērijām. Un, kad cilvēks saka, es veselu mēnesi dzeru superfloru, pa divām kapsulām divreiz dienā. Bet reāli, ja to visu izklāji, tur ir nenormāla platība tās bārkstis, jo tur gan rīz vai kā futbola laukums, un mums tas viss ir jāpiebaro. Un, kad cilvēks saka, bet kāpēc man visu laiku jādzer superfloru? Vai tiešām cilvēks ir piedzimis, nu, kā saka, cilvēkam nav tur pašam nekas tur nenotiek. Nu, kādreiz viņam notika, kad viņš ēda tur, nu, teiksim, burkānus, kāpostus, jā? Jā, bet tagad mēs stresojam, un viss kaut kas mūsu dzīvās baktērijas mūsos dzīvot nevēlās. Viņām vēl riebjās stress, viņām ļoti nepatīk tām baktērijām. Klimata mainas, tie, kas bieži pārlido no siltām zemēm uz citām zemēm, viņām nepatīk. Baktērijas vēl ļoti arī nevisai mīla gadalaiku mainas, rudenī, pavasarī. Ja? Tieši tāpēc arī sāsinās šīs te problēmas ar ādām, ja? Rudenī, pavasarī. Tāpēc kā baktērijām, viņām nepatīk. Tur ir mūsu zarnu traktā, protams, atkarībā no lieluma, ir
No, teiksim, 2-3 kg līdz 5, no 3 līdz 5 kg ir baktērijas, ja? Tāda masa. Ja, tāda. Un būtībā zarnu traktu uzskata par mūsu otrajām smadzenēm un trešo nervu sistēmu. Ja, ja nav dzīvo baktēriju, to man pateikšu, kas viss notiek. Tā, vien, to es jau pateicu. Tātad, dzīvās baktērijas, viņām ir aizsarga funkcija, redzat? Tur visur mums ir, viņas aizsargā, tas, ko mēs tur apēdām, viņas aizsargā, redz, asinsvadus. Viņas pilnīgi tā kā apklāja, redzat, tur gan venozās, gan arteriālās asins, jā? Viņas tā kā nodrošina to aizsardzību. Viņas nodrošina imūno funkciju. Izrādās, ka viņas izstrādā imūnu. Interferonus, jā, piedalās imūnglobulīnu sintēzē, un viņas piespiež leikocītus darboties izrādās, jā, lai viņi tā kā kontrolē visu organismā notiekošās bakteriālo invāziju, jā. Un, nu jā, un katra šīta bārkstiņa ir aptīta ar biogēlu. Kas notiek, ja mēs ēdam nepareizi? Nu, teiksim, ja šīs te bārkstiņas atstarpes šīs, starp šīm bārkstiņām tiek piepildītas ar dažā, ar visu kaut ko, visādām masām, ja? Un vai nu, viņš tā kā nesargā tik cieši visu, ja? Viss, teiksim, nonāk asinīs momentā, ja? Un šeit, un izņemā zinātnieki ir pierādījuši, ka visas auto, nu, ļoti bieži auto imūnās saslimšanas, reumatoīdi, artrīti, viss tas ir alerģijas, kur dzīve šūnas ēd savas šūnas, un tur visādi absolūti šausmīgi procesi organismā nekontrolējami rodās tikai no tā, ka šīs te bārkstiņas nav pietiekoši kvalitatīvas, tātad mums mikroflora nav, zarnu mikroflora nav kvalitatīva, un mums asinīs nonāk viss kaut kas, ja? Gan nepārstrādāts ēdiens, ja? Lielas neapstrādātas olbaltumvielas, ja? Uzreiz kas radīsies? Izsitumzāles. Alerģijas, visas alerģijas, visbriesmīgākās alerģijas, tas mums arī ir mikroflora jāsaudzē, ja? Tur asinīs nonāk kas? Parazīti. Dažādi toksīni, mikroorganismi, vīrusi, ja? Viss tas, kas ir būtībā visi mēsli, ko mēs esam apēduši, viņi visi pat taisno aiziet asinīs. Tāpēc uz superfloru, superfloras principā nevarētu par daudz būt. Ja? Īstenībā es ieteiktu dzert visu laiku, ja cilvēkam ir stresains dzīvesveids, bērniem, es domāju, arī visu laiku, jo ko tad viņi ēd? Baktērija dzīvo 6 dienas. Pēc 6 dienām viņa viss aiziet bojā, ja tu viņu nebaro, un viņa ēd īpašu sēdienu, šķiedrvieliņa sēd un visu kaut ko, ja. Kurš aiziet uz kaut kādu veikalu, nu, vai, teiksim, kafēnīti, pastieties bērnu ēdienu karte. Kāda ir frī kartupeļi, kaut kādi tur cīsiņi, nageti kaut kādi, viss. Baktērija, jā, neko no tā baktērija neēdīs. Kā lai bērnam nodrošina labu veselību, ja? Nu, tas ir arī stāsts. Un būtībā šīs te, tad, kad mēs, un mums neiziet, ja mums neiziet regulāri vēders, mums sākās, teiksim, viņš viss tā kā noliekās, ja? Viena kārta, otra kārta, jā, ap zarnu sieniņām. Un tad beigās jau, ka nav kur likt, veidojās tie zarnu divertikulāze. Tādi jau maisi, ja? Lai mēs to visu atrisinātu, mums vajag regulāri attīrīties. Gan no parazītiem, gan no visām šīm te masām ir jātīra ārā šīs te bārsīnas, par to mums pastāstīs Dane. Mums ir unikālas programmas, ar kur palīdzību mēs to varam izdarīt. Un tā tāda ziena no visu unikālākajām programmām, Colavada, kur izstrādās kanādiešu zinātnieks un naturopārsts 6 paudzēs Albert Zērs. Tas ir dabīgu zālīšu maisījums, programma sastādīta 2 nedēļu laikā, kā var attīrīt
visas zarnu trakti, un arī galvenais to, ka tikko viena stāstīja zarnu bārkstiņas. Visas programmas laikā ir superflora, kas palīdz uzturēt šo mikrofloru dabīgo, un C vitamīns, kas neļauj organismam vienkārši piesārņoties no tās toksiskajiem izdalījumiem, kas veidos attīrīšanas laikā. Var cokot, programma sastāv no trīs posmiem. Pirmais posms ir 7 dienas, kad vienkārši tiek organisms sagatavots, viss tiek atmiekšķēts, izvedīts liekais jau ārā, un tad nāk 4 dienas, kad lieto tikai tādus pulverīšus, ko sajauc ar ūdeni vai sulu, un kad nelieto vispār nemaz pārti. Kāpēc vajadzīgi šīs 4 dienas šo 4 dienu laikā? Organisms pats spēj šo enerģiju, ko parasti viņš patērē, lai sagremotu barību, viņš vienkārši izmanto, lai saķertu dažādus vīrusus un dažādas liekās patogēnās būtnes. Nu, kas jau baktērijas? Mienšūnas. Mienšūnas, lai izķertu visu lieko un varbūt ar kādu slimības vīrusu. Un pēc tam ir 3 dienas, ar ko atjaunoties. Atkal tur nāk fermenti, baktērijas labās. Bet vispār ieskapēc tās kola vadas vēl 2-3 nedēļas vismaz atjaunoties ar labajām baktērijām, fermentiem un kādiem vitamīniem. Aminoskābēm, jā. Un faktiski šo programmu var veikt ik pēc 2 mēnešiem, bet vismaz vajadzētu 2-3 reizes gadā iziet, jo viņi tiešām ir jaunīgi. Pēc tās ir tāda enerģija un tik fantastiski vienkārši sajūtas. Jo tiešām tas tiek izvadīts viss liekais, ko nekādīgi nevar savādāk izvadīt. Un ļoti, ļoti būtis, ka šīs programmas laikā uzņem šķidrumu. Bez tās vienkārši nekāda procesa nenotiek. Un tad citi saka, es jūtos pilns, un man nekas nenotiek. Un visi, tāpēc vienkārši nav tas šķidrums, kas to visu atmiekšķējušo izvada ārā. Nu tā. Man teica, ka man 7 minūtes laika, mēs es ātrāk izstāstīju. Ko es vēl prieku? Savu pienu. Es esmu kala vadas izgājusi pie kādas, manuprāt, ka 5. Šī bija 5. Un pirmo reizi, šoreiz es kala vadas laikā tikko es atcerējos, es lietoju testību sūkā, un man bija tik viegli viņa bija tik kaifīga, tik patīkama. Es par nesapratu, kas notiek, un tad es vienkārši, kad minētas tās, kad vajag to B vitamīnu, grupas vitamīnas, lai labāk viss izvadītos, un es... Jā, ko es... Tu artišoko arī? Un man pat neprasījās artišoku. Parasti vispār, ja man paliek grūti, es parasti taisnu artišoka tēņu uz vakaru. Bet man šoreiz vispār neprasījās. Man bija tik viegli, ka man liekas, ka es varētu 5. dienu vēl nobadoties. Nu jā, un tur ir kā tie pulverīši, kas paredzētu 4 pulverīši, ko dienā izlietot. Bet citi zinu, ka viņi saka, ai, tas ir pat daudz, kad nevar. Jo viņi piebriest, es mazliet par tiem pulverīšiem izstāstīšu. Tātad tie pulverīši, viņi satur, viņi ir no baltā māla, un baltais māls satur kaulīnu. Tādu vielu, kas spēj uzsūkt toksīnus 40 reizes vairāk par savu masu. Līdz ar to viņi tā uzsūdz, un tā kā visas tās gļotas, visu viņš izved ārā. Un viņu vajadzētu tāpēc vienīzmaz 3 pulverīši tomēr mēģināt par to dienu izdzert. Nevis tikai citu saka, man ir 2 ēdienreizes, es te izdzeršu tikai 2 tos pulverīši. Tur iekšā vispār 4, būtu ideāli pirmajās reizēs tomēr izdzert visus 4, jo es pieņemu, ka tad ir daudz tur sakrājies, ko vadīt ārā. Vienkārši vajag to māsu, lai tur visu var tā izšķert visu un izvadīt. Nu, tie pulverīši, jā, faktiski bada jau nav, tas viss ir galvā, tās 4 dienas, kad lieto tos pulverīši. Nu tā, tas tā, es ceru, ka es ļoti ātri izstāstīju galveno par to attīrīšanas programmu. Tur ir pārdošanā ar atsevišķi tie pulverīši pamāca. Tas ir viņus arī bez šī lielā procesa var palietot. Tos atsevišķos pulverīši, tur tas... Jā, eki dašī dienās, jā. Jā, viņus var ideāli. Kas cik? Eki dašī. Viņus vienkārši kādreiz taisa atslodzes dienas ar tos pulverīši var atsevišķi nopirkt un izmantot vienkārši uztaisīt atslodzes dienu, lai izvadītu atkal kaut kādas sakrājušās masas, kas ir iekšā. Nu, tie pulverīši. Arī es domāju, tā kā slimo, lai nebūtu jāuzņem. Kā sorbents. Jā, arī tā kola vadā iekšā ir sorbenti, arī, kas uzsūc. Nu, tā. Lucerne, jā. Vai es pat esmu darījusi pie parastām pretparazitārām programmām, kad... Tos pulverīšiem. Jā, līdz, pēd brokastis un pēc tam, no 2-3 vairs neko nēd, un tikai dzert tos pulverus. Kādus 2 pulverus. Mhm.
Kas, kas atsevišķi ir pārdodami? Jā, ko atsevišķi nopirkt. Tagad viņi nolēgs. Parazītus arī savu, uzreiz savā kopā. Viņš ļoti labi izgrūžums ārā, jā. Tāpēc viņš, vajag dzēt viņus, jā. Viņš, lai es jau pat dienas uztaisītu ar uz tiem būriem, viņš jau man tur izvāktu. Jā, jā, jā. Tas būri. Bet man liekas, šobrīd nav atsevišķi. Es pat nezinu. Nu, piemēram, septiņās nedēļās ir pretprastā arī līdzekļi, kas tos killero tos visus spazītus un pēc tam tos līķīši, lai kas tur paliek pārtas. Tas pulveris vienkārši izgrūš ārā, izķer un izgrūš ārā. Jā, nu tas tā. Paldies! Jā, jo mums jau nu, būtībā nevajag tikai noslapkavot kādu, mums vajag smuki visu izvadīt. Jā, jo, ja tas viss mums paliek organismā, mums ir ļoti spēcīga intoksikācija. Tāpēc mēs arī pirms kola vadas sagatavojamies. Jā, pirmais posms mums ir Coral Detox, jā, vai Coral Detox Plus, jā, ka mēs jau tās izved sistēmas atbrīvojam. Jā. Tad nākošais mēnesis varētu būt vesels zarnutrakts. Man ļoti patīk šī programma. Šī kaste tā ir mēnesim, jā. Tie, kas nav tā nopietni tīrījušies, viņi ļoti labi viņu sajūt. Tur ir gan mīkstinātājs krūklis, tur ir gan fermenti, tur ir karnitīns, kas okhidrātu maiņā piedalās, taurīns, tur ir aminoskābes, tur ir lecitīns, tur ir magnīs, tur ir lucerna, tur ir principā 18 produkti, pa 10 dienām smuki salikti. Jā, tas varētu būt otrais posms. Un tad, ja cilvēks pēc tam ir gatavs, tad viņš var ķerties kolodā. Es domāju, Matīs, tev tāda būtu tā secība. Jā, vesels zarnutrakts. Un tad, jo bišķiņ tā akna ir arī jāatjauno, jo kolovadas laikā tomēr akna ir detoksikācijas orgāns. Arī tad, kad mēs neēdam un attīramies, ir slodze aknai. Tāpēc to aknu bišķiņu un anieres vajag uzpasēt, jo kolovadas laikā būs ļoti daudz jādzer. Ja mēs nevaram tur izdzert 2 litri, 2,5 litri dienā, ja tas viss kaut kur vēl sastājās, ja tur vēl kaut kas, tad labāk viņu tā kā ne uzreiz, ja. Bet ir cilvēki, kam ir, kas saka, es tagad gribu, vot visas gribu, un tu man nošaujas, tu var neko nepiedāvāt, nu parasti tiem arī labi aiziet, ja. Nu viņi tā kā pilnīgi jau ir sagatavojušies, viņi ir izlasījuši, jo, es gribu neko. Nu lūk, tā kā vēršaties pie mūsu speciālistiem, sastādīs pareizākās programmas, bet zarnu trakts ir jātīra un jātīra no tā mikroflora, ja. Kādas ir pazīmes? Kad ir problēmas, ko viņš jūt cilvēks nogurumu, ja, ja nav tā, ja ir disbakterioze, galvas sāpes varbūt, ir bieži saka cilvēki tā kā migla, tā kā kaut ko saprotu, bet kaut ko nesaprotu, ja, tad sāpes locītavās rodās, ja nav dzīvās baktērijas, ja, dažādi dermatīti, hiperaktivitāte, koncentrēšanās traucējumi bērniem. Ja, ja bērns ir pilnīgi, viņš nespēja nekur mieru savu rast, ja viņam arī var būt, teiksim, nav zarnu mikroflora pareiza. Tālāk vēl ļoti būtiska problēma, kas rodās, ir arī haimurīti. Izrādās viss tā vājā gļotāda, viņa visa atcaucās arī uz taisno zarnu un rodās plīsumi dažādi, asinsvadu plīsumi, asiņošana taisnā zarnas, ja, ka tur viss, ja, tas viss ir par to pašu, tas nav nekas tur arī, ja, no tēmas izņemts, ja. Cilvēkam jau gribās kaut kādas īpašas programmas vienmēr, kaut kādu īpašu nenormālu pieju, man tur alerģija, ja, man tur locītams. Bet reāli par to pašu. Viss ir viens, mēs sakārtojam gramošanu un beigās mēs skatāmies, ka mums sakārtojās visas jā, organisma pārējās problēmas vai sistēmas un tā tālāk būtībā. Jā. Ko es vēl nepateicu? Nu, ja par autoimunām saslimšanām es arī pateicu, ka tas no zarnu trakta var būt. Jā. Mums ir ļoti unikāls produkts Superflora. Pateicu, nepateicu. Teicu jūs par viņu? Jā, pateicu jau, jā. Tur ir gan, kas ir svarīgi, gan bifidogā baktērijas, gan lakto. Mums vajag lakto un bifido, ne tikai vienas vai otras. Un plus, tur ir inulīns. Mums ir vajadzīgs arī tas ēdiens, ko viņas jau ēdīs, ja. Jo, ja mēs iemetam tur un tur ir čipši, baktērijas uz redzēšanos, es nedzīvošu tādā zarnu traktā, ja. Tāpēc viņš ir labs, ja. Nu, kā es iesaku 4 kapsules uz nakti, ja ir ļoti jau spēcīga disbakterioze, ja, var divreiz dienā, ja, tādu riktīgi daudu paņemt, kamēr viņas tur, ja, iedzīvojās vai ir stress un tā tālāk.
Tālāk vēl viens produkts, ko es pēdējo minēšu, un tad mēs beigsim. Ja mēs gribam sakārtot dzernu mikrofloru, kā cits saka, nu bet jā, jau ir tur caurumi, ja tur jau ir rekur vājā zerna, un tur viss jau ir tā zernu sieniņu, ja kā saka, jau viņa tā kā nav vairs kvalitatīva, ja tur nav tās baktērijas, tur nu praktiski ļoti grūti, bet arī zernu ļoti atronojas, mums ir superīgs produkts, viņš saucās High Fiber. Ja, kurš uzlabo principā arī gremošanu, pasargā kuņģa zernu traktu no kairinājuma, palīdz kontrolēt svaru. Viņu dzer principā vislabāk tukšā dušā, lai viņš tā kā palīdz atjaunot šo te gļotādu, ja, jo tur ir ābolu pektīns, kas ir organisma sanitārs glukomāns, nešķīstošās šķiedrvielas. Dažādi vitamīni, E, K, B grupa, dzels, nātrijs, selens, cinks, magnīs, holīns. Kolītu un hemoroīdu profilaksē, jā. Tā tad palīdz atjaunot sakairināta zernas sindroma gadījumā zernu traktu, jo tur ir arī aloja, nu, alveja, jā, kas iekaisumus, teiksim, zernu gļotādas iekaisumiem tieši strādā, jā. Nu, lūk. To mēs varam burvīgo produktu dzert, lai atjaunotu šo te zarnu mikrofloru un lai pabarot savas dzīvās baktērijas. Viss ideālāk viņas šo te produktu dzert kopā ar superfloru. Ļoti labi rezultāti. Ļoti labi rezultāti. Ir cevišķi vakarā vienu stundu pirms miega eubiotiskās vakariņas ieviesiet tādu tradīciju. Jā, var sašķaidīt High Fiber. Ar ūdeni izdzert un, piemēram, kādas 4 kapsules superfloru, lai pa nakti tās, teiksim, mūsu dzīvās baktērijas jau iekārtojās zernu traktām un ēdu un vairojās un sakārto mūsu to zernu mikrofloru. Nu, īsos vilcienos tas varētu būt viss. Varbūt kādi jautājumi? Jā, man ir jautājums. Jā. Kuņģī tā apakšējā, nu, augšā. Ja viņa nedarbojas, es sapratu, un kas arī apakšā nedarbojas, ja no ieplūst, no atnestas žultsula ieplūst kuņģī. Kuņģī, ja. Tas tāpatās sfinktori jāstiprina. Jāskatās, cik ēd, ja, tāpatās. Un magnīs. Magnīs un viss tas, kas ir sestāvdien. Aminoskābes, ja, protivitī padzert pēc kādām 7 kapsulām dienā, nu, tabletītēm dienā, ja. Nu, skatīties, ir stress, tad grifonī noteikti 2x2 klāt, jā, var pamēģināt arī mindsetu, nomierināties, jā, nu, tās ir spazmas, jā, saspazmējās un kuņģa, teiksim, tas no aknes šīta žūts var iet arī kuņģi, jā, tāpat kā viņi var iet tur tālāk uz barības vadu, jā, tās ir tās, nu, spazmas, kuras tā kā ir jānovērš, tas ir nervu arī sistēmas un magnīja jautājums. Magnīja vairāk vajadzētu paskatīties, kā tas būs. Mēs varam beigt? Jā. Jā. Es nezinu, es pateicu visu, kas man tev... Paldies! Paldies!